Mežs aicina ik vienu smelties spēku dodoties garās pastaigās, lasot meža veltis vai nesteidzīgi baudot mieru un klusumu. Tomēr tas nav vienīgais, ko mums sniedz zaļā rota. Mežs tas ir veiksmīgs resurss, kā veicināt ekonomisko attīstību. Par šo tēmu diskutēja Rēzeknes augstskolā nozares eksperti. Diskusija mežs ceļa sākums labklājīgai ekonomikai Rēzeknes augstskolā vienveidu pulcēja nozares ekspertus, meža īpašniekus un augstākās izglītības pārstāvjus. Sarunas laikā tika runāts par meža nozares nākotnes perspektīvu, efektīvu apsaimniekošanu, noieta tirgu un attīstības iespējām. Ja mēs zinām, ka nozars kopējais apjoms pagājušajā gadā ir bijis 2,2 miljārdi eiro, tad, protams, lai šādu apjomu nodrošinātu šeit visai ķēdei, sākot no meža īpašnieka un beidzot ar pārstrādātājiem, ir jādarbojas kā vienotam mehānismam. Mežs ir tas resurss, uz kur mēs arī lielā mērā varam balstīt un balstām pašlaik savu ekonomiku. Latvijas koku materiāls pasaulē tiek pārdots gan arī visos kontinentos, izņemot Antarktīdu. No, piemēram, mūsu koku loga ceļo uz Japānu, mūsu saplākšana produkti tiek iestrādāti gāzes tankuģos Dienvidu Korejā, tāprāt saplākšanas tiek iestrādāts Mercedes un citu automarku busiņu grīdās. Mēs esam trešā lielākā pasaulē granulu eksportētāju valsts šobrīd. Latvijas meža aizņem 52% valsts teritorijas, pie tam meža platības nepārtraukti turpina palielināties. Tas notiek gan dabiskā veidā, gan mākslīgi apmežojot lauksaimniecībā neizmantojamo zemi. Lai gan sabiedrībā šobrīd valda neviennozīmīgs viedoklis par meža stādīšanu, pret to iebilst lauksaimnieki, Rēzeknes novada Čornais pagastā dzīvojošais saimnieks Artis Vaivots šajā ziņā ir atradis kompromisu. Audzējot labību un stādot mežu, viņš uzskata, ja zemi lauksaimniecībā nav derīga vai netiek izmantota, to labāk apmežot. Dzirdēju par radio diskusiju, ka visa Latvija ir piegāsta ar siena ruļiem, ir tagad ir obligāts nosacījums, ka ir jānopļauj un jāsrullē, bet ja kāds uzzinātu, paskatītos, cik, nevis uzzinātu, bet paskatītos pēc statistikas, cik Latvijā ir reģistrēts lielopu vienību un izdalītu uz to lauku atbalsta dienesta pieteikto pļau hektāriem, tad tā siena droši vien ir saražots 4-5 reizes vairāk pašlaik nekā Latvijā ir to lopu vienību. Nu, kāpēc tad tāda merkiķošanās, nu, ja nav vajadzīga tā zeme lauksaimniecībā, nu, tad stādam tur kaut ko, stādam mežu. Šobrīd Latvijā vēl joprojām ir 400 tūkstoši hektāri, kas gaida izšķiršanos, ko īsti ar viņu darīt. Ne viņi izmanto efektīvu lauksaimnieku, vai precīzāk lauksaimnieku tur nav īsti, ne arī mežsaimniekiem tiek atļauts tas izmantot. Godīgi sakot, kas tagad tur notiek, tas notiek, ka viņas aizauga labākā gadījumā ar kokiem, kur veidojas mežaudzes, kuras nav pietiekami kvalitīvas un kuras tādā izpratnē, ka kokrūpnieki nav sajūsmā par to, kas beigās tur izauga, vai arī viņas aizauga krūmiem, par ko nepriecējās neviens. Pie tam šobrīd attīstoties selekcijai ir izveidotas ātraudzīgās koku šķirnes, tāpēc viedoklis, ka mežu stādot labumu varēs gūt vien nākamajās paaudzēs, šobrīd vairs nav patiesis. Latvijā šo selekcionēšanas darbu veic Latvijas valsts meža struktūra vienības sēklas un stādi. Nu, Latvijā ar meža selekciju nodarbojas nu, jau apmēram 60 gadus, un rezultātā mums ir izveidota ļoti nopietna meža sākopības bāze, kur mēs iegūstam sēklas, kuru ģenētiskais potenciāls ne tikai uz kvalitātes rādītājiem, bet arī tieši uz masas un uz ātraudzības rādītājiem sasniedz 15-20% ātraudzīgākus rezultātus. Kā rezultātā tiek samazināts meža audzēšanas cikla ilgums, ja piemēram priedi Latvijā augs 100 gadus, tad ātraudzīgās šķirnes pareizi kopjot rezultātu dos jau pēc 80 gadiem. Šādas ātrāk augošas šķirnes atbalsta arī saimniecības vanagi saimnieks. Jaunākais, kas ir ātraudzīgās kokaugu plantācijas, nu, kuras ārzemēs ir ļoti izplatīta skārkli, kurus vienkārši škeldē audzē uz lauksaimniecības zemes vai arī papeles, tad tur tas aprites cikls skārkliem varbūt 2-3 gadi, katru otro, trešo gadu novāc papelēm. Nu, skat, mērķi ir dažādi, ko audzē, vai vienkārši škeldas iegūšanai, vai arī
to pašu papeli var audzēt papīra malkas taras iegūšanai, un tur jau 15 gadu laikā var iegūt kokmateriālu. Šobrīd meža nozare ir viens no galvenajiem valsts ekonomikas stūrakmeņiem, ko nepieciešams attīstīt, pārliecināti šīs nozares eksperti. Vienkopīgiem spēkiem izvirzot jaunus mērķus, nepieciešams šo jomu turpināt attīstīt. Iespējas ir.